Re, viss ēters ir te! Bet Latvijas neatkarības atjaunošanas deklarācijas pirmais uzmetums tapa vairākas nedēļas pirms vēsturiskā balsojuma 1990. Gada 4. maijā. Tā autors bija toreizējais trimdas jurists un politologs Egils Levits. Balsojuma brīdī viņš gan vairs neatradās Latvijā, jo čeka viņu bija aizturējusi un izraidījusi no Latvijas. Šodien Levits kā brīvas un neatkarīgas Latvijas Republikas prezidents apmeklēja dievkalpojumu un pieņēma Nacionālo bruņoto spēku militāro parādu saldu, svinot un atminoties notikumus pirms 32 gadiem. Kuru dalībnieks pats bija vistiešākajā veidā. Darbs pie dokumenta sācies jau augstākās padomes vēlēšanu dienā. Tajā pašā vēlēšanu dienā es uzmetu neatkarības deklarācijas koncepciju, tad pārunāju to ar diviem ļoti tuviem dombiedriem, tas ir Vilnis Eglājs un Rolands Rikards, abi jau ir miruši. Un tad mēs savācām nelielu grupu cilvēku, tur vēl piedalījās tad arī Romāns Apsītis, Valdis Birkavs, un sākām gatavot šo deklarāciju. Pamatā balstījās uz manu koncepciju, tad formāli izveidoja jaunievēlētā Tautas fronts frakcija darba grupu, tā strādāja līdz 4. maijam, šo koncepciju, kā varētu teikt, apaudzēja ar miesu, un beigās iznāca šī 4. maija deklarācija, kuru tad augstākā padome 4. maijā tādēļ arī pieņēma. Latvijas iedzīvotājiem neatkarības atjaunošanas 32. Gada dienā Levits novēl šodien veltīt domām par Latviju, jo pēdējo mēnešu notikumu Ukrainā liek paskatīties uz brīvības nozīmi jaunām acīm.